Sākumā dzelzceļa, kas savienotu Rīgu ar Rūjienu, projektēja kā šaursliežu, bet 1930. Gadā Saime pieņēma likumu, ka tas būs platsliežu. To pabeidz 1937. Gadā. Diemžēl dzelzceļa mūžs nebija ilgs. Pa posmam vien tas tika slēgts, līdz 1999. Gadā pasažieru vilcienu kustība tika pārtraukta starp Limbažiem un Skulti. Šobrīd no bijušās līnijas palicis vien posms Rīga Skulte. Tomēr dzīvi turpina vairākas stacijas. Mēs iegriezīsimies un noskaidrosim, kas šobrīd notiek Alojā, Limbažos un Stienē. Pašā sākumā 30. Gados mums stācija tādas visādas dažādas pakalpojumus sniegus, piemēram, pasta piegādi mājās. Tās pirmā vilciena sagaidīšana jau bija ļoti svinīga ar uzrunām un dziesmām, un mācītājs Aleksandrs Veinbergs iesvētīja gan staciju, gan dzelzceļu. Un alojieši pēc tam bija sarīkojuši milzīgi mielastu biedrības namā, un visi devās pa tikko bruģēto ielu šo mielastu, un tad viņi vēl pieprasīja, lai tā iela līdz stacijai būtu apgaismota, jo neviens tai tumsā negribēja kādu mietu dabūt pa muguru. Tas bija ļoti būtiski, jo pirmās divas stacijas mēs varam redzēt tikai fotogrāfijās. Nu, šī ir trešā stacija. Diezgan smags liktenis tajā stacijā, jo pēc kara dzelzceļa satiksmi atjaunoja 1958. Gadā, bet tā stacija bija iesākta būvēt 1957. Gadā, un kaut kā to stacijas būvniecību nevedās. Ir arī presē viens tāds rakstiņš, un tur diezgan tāds ass par to, kas tad gal galā notiek, ja, ka tas dzelzceļš ir, un tā stacija jau sen apsolīta un nav, un teica, ka būs 1958. Gada decembrī un jau 59. Gads un nav. Nu, tad acīm redzot 1959. Gada sākumā stacija arī tika atvērta darbībai. Izrādās, ka Vācu okupācijas laikā šeit uz peronina atrasti vairāk čemodāna, nezinu, cik 80 un vairāk kilogramiem gaļas atstāti. Nu, laikam jau domāti kaut kādai pārdošanai. Nu, tajā laikā, okupācijas režīma laikā, tas jau tā kā skaitījās aizliegti. Tad izrādās, ka tepat no tuvējās noliktavas stacijas ir cukurs maiss nozākts. Kāda sieva šeit aizmirsus bija arī savu bātas tautas tērpu. Tā kā visādi atgadījumi. Un mums pat ir bijis gadījums, ka kāds vīrs tādā krietnā kunga dūšā ir mēģinājis pabraukāties ar lokomotīvu, gribējis tikt mājās un atvaik lokomotīvu devies ceļā. Nu, tālu gan viņš netika līdz tuvējai stacijai Ausiklis pat netika, jo tur kā dzelzceļnieks saka, ir tāda ielēja un tur ir jāmāk ar to atvaik lokomotīvu braukt. Viņš tur arī apstājās, jo nemācēja to atvaiku dabūt atpakaļ, lai tiktu pa to kalniņu augšā. Nu, vēlāk jau milicija izšifrēja to vīru un tur bija pārunas un tā, bet nu, tādas lietas arī Alojas stacijai notika. Tā kā zog ne tikai mašīnas, bet arī lokomotīvas zog. Stācija arī glabā atmiņas, kā te 1989. Gada 29. Janvārī svinīgi sagaidīts alojietis Jānis Ģērmanis, kurš pasaules junioru čempionātā bobslejā divniekos ieguva sudraba medaļu. Viņu satikt bija ieradušies vairāk nekā 100 alojiešu. Te kādreiz no šeit, taisnā apmēram šajā te vietiņā, ka no Rīgas tika atvests tāds koka vagoniņš ar dažādām precēm. Tā kā tirgū tādu būdiņu, un tad tur bija piegrieztiem piekārtu, visās malās visādas lietas sakarinātas. Nu, tādas varbūt arī, kas nebija te Alojas veikalos nopērkamas. Nu, piemēram, tur ir visādas enzetītes un Enzetītes, tās ir mežģīnītes, ko piešuj vai pie kleitiņām, vai priekšautiņiem, vai pie kādiem galdautiņiem. Tajā galā parasti stāvēja cisternas, es zinu, amoniaka cisternas, tad viss apkārt nu, tā kā oda un degvielas cisternas tur stāvēja. Tad bija tāda uzbrauktuve, un tad no šejienes arī papīra fabrika tos savus lielos papīra ruļus krāva vagonos un transportēja tālāk. Un te bija sliežu ceļi daudz, jo tur vienmēr tika iedzīti tie vagoni, kuros tad krāva iekšā to sagatavoto papīra mauku un dažādas būvmateriālus. Vēl viena lieta, kas Alojā noteikti bija tas 30. Gados, kad vilcienu atklāja, līdz karam te bija akmeņlauzes, jo upšās dzīvoja tāds saimnieks Eduards Vorps,
Un viņš bija Latvijā faktiski iegūst pirmo vietu lauku atbrīvošanā no akmeņiem. Un tad tos akmeņus arī transportēja šeit un alojā viņus drupināja ceļu būvēja. Domu par dzelzceļu, kurš savienotu Rīgu ar Rūjienu, faktiski ir daudz, daudz vecāka nekā pats dzelzceļš. Pagāja pirmais pasaules karš, tas dzelzceļu tā arī neuzbūvēja, bet tomēr tas bija tāds karsts kartupelis. Vēl ir pat vēlēšana plakāts Latvijas dzelzceļu vēstures muzejā, kur viena no partijām mēs pagaidām neesam atšifrējuši kura, bet solī, ka ja viņus ievēlēs, tad dzelzceļš uz Rūjienu būs. Un acīm redzot, tie solījumi bija bijuši tik daudz, ka tomēr to dzelzceļu uz Rūjienu sāka. Nu, vispirms jau projektēt 1928. Gadā un pat būvēt kā šaursliežu dzelzceļu, jo tas bija tas pirmais uzstādījums, bet 1930. Gadā Saime pieņēma likumu, ka tam ir jābūt placliežu dzelzceļam. Kaut kas jau bija uzbūvēts, bet nu, to tad paplašināja to uzbērumu un pielāgoja placliežu dzelzceļam. Pabeidza šo dzelzceļu tikai 1937. Gadā un tas faktiski ir iegājis vēsturē arī ar ērgļu dzelzceļu kopā kā visilgāk būvētais dzelzceļš, pat Rūjas dzelzceļš pat 2 gadus. Ilgāk. 9 gadi, tas tāds nepieredzēts laika periods. Otrā pasaules kara izskaņā līdz no Tallinas līdz Rūjienai varēja pa šaursliežu dzelzceļu aizbraukt un tad Rūjienā pārsēžoties līdz Rīgai pa placliežu dzelzceļu. Un tas, kā saprotams, ir ļoti nopietnas un vajadzīgs un kritiski svarīgs loģistikas posms, un tāpēc arī Vācijas armija atkāpjoties centās iznīcināt visu, ko vien spēja, gan tās stacijas, gan tiltus un dzelzceļu kā tādu. Faktiski tas tika uzarts. Tas jau arī noteica to 30 gadu periodu, kad šo dzelzceļu centās atjaunot faktiski no 1946. Līdz 1976. Gadam, jā, kad atkal vilcieni sāka kursēt līdz Rūjienai. Un tad to pagarināja un savienoja ar Tallinu. 1981. Gadā tas mums bija tuvākais dzelzceļš, kas savienoja Rīgu ar Tallinu. Kas tad notika ar tām staciju ēkām? Tās tika būvētas no jauna. Līdz ar Latvijas valstiskumu atzimšanu, Latvijas republikas atjaunošanu, radās problēmas ar šo dzelzceļu, tāpēc, kad Igaunijā bija varbūt savi plāni, pie mums savi. Tie, kas to atjaunoja pagājušajā gadsimta 60. 70. Gados, nebija diez ko centīgi strādājuši. Tad vēl papildus nācās slēgt robežu, iestājās robežu kontrolas režīms arī starp Igauniju un Latviju sākumā, kamēr Šengenes zonā neiestājāmies. Tur ar neviens negribēja ieguldīties, un faktiski šis dzelzceļš palēnām sāka iznīkt. Negāja vairs Tallinas vilciens 92. Gadā, galvapunkts bija Ipiķos, un līdz 1996. Gadā tika slēgts Rūjienas Alojas iecirknis, un tad 97. Gadā notika nobrukums dzelzceļa pie Katvariem, un tika arī pārtraukt vilcienu kustība starp Aloju un Limbažiem, un gadu vēlāk arī vilcieni pārstāja kursēt no Limbažiem. Mēs bez sliedēm arī esam palikuši, tās te laikam noņēma un iztirkoja, nu un tad atklāja 2018. Gadā atklāja zaļo veloceliņu. Nu jā, pašvaldība pārņēma viņu savā īpašumā un pašā sākumā jau tad tika ierīko dzīvokļi un cilvēki te dzīvoja. Nu, bija te dažādas versijas. Te viens fotogrāfs tā kā savu studiju gribēja taisīt, nu, slavinais Drāznieks, ja, bet viņš pārnāca te uz Aloju dzīvot, bet nu, viņam tur kaut kā laikam nevedās īsti. Viņš tur to darbiņu iesāk, nu pats diemžēl tagad ir tajā saulē. Un tā kā brīdi tāds bija tāds nekāds tāds, nu tā kā bišķi te kā kaut kādu būgruši, tā kā kaut kastriņķi apkārt augšā tie dzīvokļi, tā diezgan, nu, tāda padrums tas skats te bija. Šobrīd Alojas stacijā cep pīces, bet par to nedaudz vēlāk. '34. Gada septembrī dzelzceļš tika uzcelts, novembrī viņš beidzot sāka kursēt, kad tika pārbaudīts, ka uzbērums tur, un viņš tiešām kārtīgi turēja un ir turējis gadiem. Līdz beidzot, 1936. Gadā nonāca rokas arī līdz stacijai, kas bija krietni lepnāka un krietni respektablāka ēka. Šī divstāvu būve, pirmā modernā ēka Limbažos ar ierīcībām un centrāla apkuri bija uzcelta. Uzgaidāmā zāle, dzīvoklis stacijas priekšniekam, viss nepieciešamais, lai cilvēks justos tur ērti. Šeit bija vienkārši dārzi, godīgu, strādīgu cilvēku dārzi un citas lauksaimniecības platības, nu parasta piepilsēta kā visur Latvijā. Tai brīdī, kad tika uzcelta stacija kļuva par jauno krustpunktu jaunajiem Limbažiem.
Uz Limbažiem neveda neviens labs satiksmes ceļš. Tikko uzcēla staciju, tikko kļuva iespējams. Vienalga, kaut vai tās platformas piebrauc galīgā tukšumā. Latviešu zemnieks vienmēr mācēja piebraukt ar saviem ratiem un iekraut to, ko viņam vajag, ja viņu pretī sagaidīja. Limbažos 1934. Gada beigās sākās ekonomiskā eksplozija. Un no tā brīža pilsēta sāka augt. Tas dzelzceļš bija dzīvības līnija pilsētai. Līdz tam, nokļūt līdz Rīgai, bija klusais vājprāts. Pirmās stacijas autors bija valsts civilais inženieris Ivans Šavlovs, kurš, protams, atbilstoši tradīcijai tika dēvēts par Jāni. Pāris mēnešus pēc uzcelšanas tika ierīkots Leta kiosks. Kioskā pat ja nebija kāda ārzemju laikraksta, grāmatas vai citas produkcijas, ko Leta tirgoja. Leta to piegādāja, ja klients pasūtīja. Pie tam īpašas atlaides bija skolēniem un skolotājiem, kas pirka valsts mācību grāmatas. Šī jaukā stacijas darbība turpinājās līdz Pirmās republikas beigām un pēc tam divu okupāciju laikos līdz 1944. Gada septembrī hitlerieši neizdomāja izcilu pēdiņās atkāpšanās manevru. Stacija tika uzspridzināta, viņas vietā palika drupas un šī Limbažu daļa atkal tika uz vairākiem gadiem atsviesta par nomali. 1954. Gada 5. Novembrī, kā pienākas padomju valstī uz valsts svētkiem, šeit tikko uzceltajā stacijā un viņas arhitektoniskā vērtība vairs nebija svarīga. Tas ir laikam staciju vai nu staļiniskais vai vēl kāds stils. Šī ir standarta būve mazajai lauku stacijai, uzgaidāmā telpa, biļešu zāle, labierīcības. Pagājušajā gadsimta no 60. Līdz 90. Gadiem Limbažu stacijā pieturēja gan vilcieni, gan autobusi. Ēka savu nozīmi nezaudēja arī pēc dzelzceļa satiksmes slēgšanas. Te ir autoosta. Autoostā mēs ienācām 2005. Gada pavasarī pēc ēkas rekonstrukcijas. Tad arī mēs te sākām apdzīvot šīs telpas. Rīga ir populārākais galvpunkts. Valmiera Cēsis, Savukrasta virziens, jā, mums iet, un Rūjiena, Aloja. Nu, tā kā tas to, kas vietas apkārt ir sasniedzams. Nu, grāmatplaukts mums parādījās ar Spīdols Lielmans, tā kā to ideju un atbalstu, un viņam ir tiešām piekrišana liela. Autoosta tiem pilsētas iedzīvotājiem, nu pašiem, ja varbūt ne, bet nu tiem tuvākiem lauku iedzīvotājiem šitā ir svarīga vieta, jo viņi tomēr atbrauc no rīta. Mums ir bagažas glabātuves, viņi izmanto to, jā, iziet pilsētu, iziet veikalus. Dažkārt tās ir vairākas stundas pilsētā, ko viņi šeit arī pavada. Tā kā mēs viņus jau pazīstam paudzēs. Pieņemsim skolas laikā, tie arī skolas bērni daudz iziet cauri. Tieksim, sākoties septembrī, mums tā kustība tā tāda intensīvāka. Te tas nenotiek tā, ka mēs tikai te sēžam, tieksim, tirgojam biļetes. Nē, mēs jau te reizēm kādu vajam iesēdināt, kādam atgādināt, ka jā, lai nenokavē autos. Un tas tad tāds mazpilsētā kā notiek, jo protams, lielpilsētās tā noteikti nav. Šitie bija tādi stabiņi, un uz stabiņiem bija baļķīši, ja? Tad, kad brauc uz vilcieniem, nu, cilvēki te uz pasažieru vilcieniem, tad viņi sēja zirgus te. Tādas slites, jā, tur bija? Jā, šitie te viss bija līdz turienai. Oi, tā, šitie uzgaidām telpa, tur dežur telpa. Tur jau redzēt, ka ir kase bija, jā. Dežurants pārdeva biļetes. Šitie arī bija tāda krāsna, no šitā tāda krāsna tu nojauca. Podiņa krāsnas. Šitie bija durvis. Padomu laikā viņu likvidēja šitās durvis, kad tā septembris. Un tās durvis bija uz kurieni? Dežurtelpu te. Un tur arī bija no dežurtelpu.
tur priekšnieks dzīvoja tajā pusē, ja? Uz priekšnieku istabu bija. Un tā asas lodiņšas ir labājies, jā, bija, ja? Jā, jā, jā. Te bija soli, te trīs, viens, divi, tur bija solis, un šī te bija solis. Nāca daudz cilvēku, bija no stienu nāca, no tur no īmšam nāca, daudz. Tie vietēji bija vismaz kā 20 braucēji. Katru dienu. Jā, jā, jā. Nu, es te dzīvoju. Tieši viena stacijā? Nē, tur bija māja uz laukiem, bija māja, tā māja nojukta. Tur mēs dzīvojam no 43. gada. Te ir mana māsa. Māsas draudzenīte un te ir viņas klasbiedres. Stacijas priekšā. Jā, jā, 53. gada gaidot vilcienu. Sagaidot pirmo vilcienu, jā, redzēt, perons bija šitie te. Un visi celiņi, visi bija šitie. Kad atnāca pirmais vilciens, mēs bijām te stacijā, sagaidījām viņu, zinājām sarakstu. Kā bija tad, kad sagaidījāt pirmo vilcienu? Nu, bija tā. Kad bija Staļina portrets, tāds liels priekšā, nu, bijām uz peronte, priecājāmies. Nu, tā, pēc tam braucam uz Rīgu, Saulkrastiem ar vilcieniem, kas te gāja. 70. Gadā te bija daudz, daudz sēņotāji. Šausmīgi daudz brauc sēņotāji un nogotāji, te bija dzērvens te purā. Šitai Brūklens bija daudz ļoti lasīja cilvēku un ved uz Rīgu. Mēs arī te lasījām sējumu 70. gadā. Es jau Rīgā dzīvoju, bet braucu šajien. 70. gadā man atsūtīja te strādāt stienu uz 4 mēnešiem komandiem. Bija vienreiz vienam sēņotājiem čūskie kodus. Nu, tad zvanījām mašinistam, teicam, mašinists par radio sakariem izsauca uz Brasu šito ārstu, ātra palīdzību. Uzturējām te ēku, viss bija kārtībā, nebija tā kā tagad. Nu, tagad arī jau Antri sastādījusi puķes, viss, jā. Bet agrāk jau bija diezgan kārtīgi tā. Pabeidzu stienas pamatskolu, tā bija 7-gadīga, un pēc tam, kā saka, mācījos Saulkrastos, un tad jau regulāri braukāju ar vilcienu. Tas bija no 58. līdz 62. gadam. Par tiem daudziem atpūtniekiem, sauksimiem makšķerniekiem, kas sestdienās, svētdienās brauc, tad mums te nebija miera, viņi bija tik daudz. Kā saka, gan sēnas lasīja, gan aģi supē bija ļoti daudz vēžu. Un tad ķēra tos un viss kāda klīda. Bet pēc tam paldies vidrīšiem spirta brūsim, kas ielaid iekšā brāgu vienreiz. Un tad visus vēžus noindēja aģē. Bet par šīm sliedēm, kāpēc nojauca? Nu, Krištopāns teica, dzelzceļi mums nav vajadzīgi. Atradās firma, kas teica, mēs nodrošināsim kraus transportu. Viņi paņēma visu to uz sev. Tikko bija beigušies pašaši ar pārvadājumu, teica, mēs vedīsim kravas. Viņi sataisīja visu to dzelzceļu, visu pa jaunam uztaisīja. Viss tas ilga kādu pusotru gadu viņi ved kraus tikai. Pēc tam bija viss. Paņēma pašvaldību, pašvaldība teica, mums sliedes nav vajadzīgas, pārdeva igauņiem. Igauņi priecīgi. Es trāpījos tajā brīdī, kad viņi te jauc tās sliedes nost. Viņi bija sakrāvuši kraus mašīnu tā, ka kraus mašīna grim nost. Viņi vilka ar traktoru, viņi ārā, var sakot, te uz ceļu no šeit. Un šeit ir aprakts, nezinu, 500 pudeles alus vai... Jo es pats tur raku, bet nevarēju parakt, jo granti raku, bet nevarēju parakt, jo tur bija pūdeles viet tikai. Stienas dzelzceļa stacija faktiski ļoti būtiska mums jau ir saglabājusies no tiem gadiem, kad mēs attīstījām dzelzceļu paši saviem spēkiem no starpkara periodu. Arhitekts gan Dumpis, mēs pat nezinām viņu vārdu, ir bijis māceklis, ir students, tā kā varbūt, kad nu, mēs nevaram lepoties no šādā viedokļa, bet jebkurā gadījumā tā ir pēdējā stacija, kas ir geogrāfiski uz ziemeļiem, kas ir no šī Rīgas Rujienas dzelzceļa vispār saglabājusies.
Un tā ir faktiski vienīgā ēka, kas ir speciāli arī būvēta šim te dzelzceļam, jo Carnikā uz Saulkrastu un vecāķu stacijas, jā, arī ir būvēta šī dzelzceļa vajadzībām, bet tur ir mazliet cits stāsts. Tienes īpašais status, ka tā nav iznīcināta otrā pasaules kara laikā, kaut gan dzelzceļš tur ap stieni arī ir bijis noarts un sārts, bet nu pati ēka ir izdzīvojis, varbūt, ka tur priekšniekam bija kaut kādas labākas attiecības ar tiem, kas tur spridzināja, jo parasti jau tādu izņēmumu nav daudz. Sakrit laikam tā pirmā sezona arī ar Covid pandēmiju, kas mums bija ļoti veiksmīgi vispār. Ēdienu varēja ņemt tikai līdzņemšanai, cilvēki brauc pie mums, paņēma. Sapratām, ka mums vajag attīstīties, nu, ka tās pagalmas nav tas, kas ir vajadzīgs, jo mēs nevarējām uzņemt klientus, strādājām līdzņemšanai. Viss telpas arī ļoti mazas un domājām, kur varētu tā kā spērt nākošo soli. Tad kaut kā staciju uzskatījām. Paldies arī pašvaldībai, kas noticēja tam redzējumam, ļāva, tā teikt, iznomāt šīs telpas. Ienācām mēs smiltīs, izlaustās, izdemolētās telpās principā, bez labierīcībām, bez elektrības, bez ūdeņiem, bez jebkā. Un tad soli pa soli to darījām. Jāsaka, vispār paldies, tas ir vietējai sabiedrībai, vietējiem meistariem, cilvēkiem, kas reāli ņēma, iesaistījās. Bez tās cilvēka iesaistas nu, nebūtu iespējams absolūti nekas. To es varu pateikt absolūti droši. Es droši vien bez vēstures no nākotnes. Tad. Klasisku teicienu varbūt pateikšu, bet Alojā ir manas saknes. Visu dzīvi jau te pat vien ir pagājusi. Jā, ar tādu varbūt lielāku pārtraukumu, kad nu, jauniešiem ir tā vilkma uz Lielpilsētu, uz Rīgu. Varbūt vēl citur pasauli paskatīties, bet jā, sanāca tā, ka es 16. vai 17. gadā atgriezos Alojā. Nu, pa starp gan es vēl uz pusgadu izbraucis uz Dublinu, Īrijā. Pacept picas, pamācīties principā, papraktizēt, jo es biju picas ceps tikai savu garažā. Jā, un man vajadzēja redzēt, kā tas notiek lielākās vietās. Un nonācu foršā vietā pie foršiem saimniekiem superīgā picērijā, ļoti labā picērijā. Ieguvu super pieredzi. Jā, es esmu pats paspējis pa zaķi izbraukāties gan uz Mazsalacas, gan uz Limbažiem savu laiku. Tad arī kādreiz Mazpilsētā varbūt nebija īsti ko darīt vakaros, tad bija tāda paraža jauniešiem bērniem atnākt uz vilcienu vakarā, apskatīties, kas ir atbraucis, kurš ir atbraucis. Es neesmu noķerts jā, vilcienā pa zaķi braucam, bet es zinu gadījumus, ka vesela grupa Alojas jaunieši ir noķerts ar skolotāju tā skaitā. Kad mēs šobrīd ar pašvaldības palīdzību attīram peronu. Idejas, ka arī ļoti vēlētos mēs šeit vienu dzelzceļa vagonu atvest, būtu vienkārši vēstures liecības stāvētu šeit. Jurģis ir mans audzēknis. Es viņam biju skolotāju, un viņš skolā nebija tas pats labākais. Viņš man daudz galvas sāpes sagādāja, bet es esmu milzīgi prieku tagad un sajūsmu un klausos viņu stāstu. Viņš ir pilnīgi pārvērties, un man prieks. Man prieks par to, un par prieks arī, ka mēs varam sadarboties. Jā, man arī prieks. Nākamajā raidījumā dosimies uz Kurzemi, 600 mm liežu platuma dzelzceļu tīkla posmu Ventspils Mazirvi un piestāsim Ovīšos, Jaunupē un Lūžņā.